Nākamā bilde ir no paša 1. septembra 2000. Sveiki visiem, ar jums esmu Alise. Šodien ir 2. janvāris, tāpēc es visus jūs apsveicu ar 2016. gada sākšanos. Un novēlu jums, lai viss tas, ko jūs vēlaties, piepildās, lai šis 2016. gads būtu panākumiem pilns un priecīgs. Ir jau pagājis kāds laiciņš kopš videoklipa, kur es rādīju gandrīz 15 bildes no kaut kāda 2005. gada. Un par cik tas video bija diezgan pieprasīts un jūs raugājat vēl, es nolēmu uzfilmēt arī otro daļu tām videoklipām. Un tad tā ir šodien es jums rādīšu vēl bildes no agrāka laika, kad man bija pirmā bilde, ir šī bilde, kaut kur te jums parādīsies, es zinu kur. Šajā bildē es esmu ar divām savām draudzenēm, pa labi no manis ir Linda, pa kreisi ir Amanda. Tas ir pēdējā mūsu bērndārza ekskursijā, un tas bija tajā gadā, kad es sāku iet 1. klasē. Pēc, un es pieļauju, ka tas bija kaut kā pavasarī, jo izstās diezgan silts. Patiesībā man ļoti patīk šī bilde, un man šķiet, ka viņa ir tāda forša, izsmaļoši. Nākamā bilde ir no 2009. gada 1. septembris. Starp citu, pagājušā bilde bija 2009. gada 1. jūnijas, kas nozīmē vasarā. Un tad pēc pāris mēnešiem bija arī man pirmā skolas diena, un apmēram šādas izskatījās 1. septembrī. Ļoti patikās tas viss, kā es izskatījos 1. septembrī, tas viss outfits. Un tāpēc šīs divas bildes, šī un iepriekšējā bija no 2009. gada. Un tā ir mana favorīta bilde. Es dievinu. Tas ir 2008. gada 5. februārī, kas ir principā, kad man bija 6 gadi. Tikko 6. Tas mans izskats ir goals. Vienkārši goals. Mana seja. Nogalnēt mani. Kad šeit Latvijā bija ziema, es biju Amerikā 2008. gadā. Šī ir bilde, kuras esmu tajās krūzītēs. Jūs zināt, to atrakciju, kur ir tās krūzītes. Patiesībā man ļoti viņa patikās, kas bija mazāk. Un man rokās ir tā princešā grāmata, kur tā kā varēja parakstīties visas tās princeses tie tēli. Es neatceros, bet tas bija atrakcija parkā kaut kādā lielā, es neatceros. Bet un tur bija visi tie tēli, tās visas princeses, un visi tie mūtiņu varoņi, un visur, kur es gāju, visur es fočējos ar viņiem un liku viņiem parakstīties. Tas bija vienkārši, tas bija viss, ko es darīju tajā atrakciju parkā, bet es mīlēju to grāmatu. Un man ir Hannas Montanas cepure, kur es atceros, ka es ļoti daudz valkāju, ka es biju ļoti daudz valkāju. Un patiesībā, tas ir viss, ko tu pateikt par šo bildi. Tātad šajā bildē es esmu ar Hannas Montanas cepuri, kā visur. Un es esmu ar Donaldu Daku, Es atceros, kā es fočējos ar visiem. Šī bilde ir ar to Mickey Mouse no Disney, Disney Studios. Divas bildes no tām, ar kuriem es fočējos, bet tur bija tiešām daudz bildes. Es vienkārši visus nevaru parādīt, jo tur bija visas tās princeses, visas tās, pilnībā visas. Tagad turpināsim ar bildēm, kuras vairs nav no Amerikas. Šī ir no 2009. gada 8. māja. Dejo jau no 2 gadu vecuma, tautas dejo ansambli Dzinteriņš. Un es tur dejoju sanāk jau 11 gadus. Un šī bilde ir no koncerta, un tātad challenge jums atrodiet mani. Tā kā labās puses. Megija, es, augšā
Una. Tad ir Marta un Estere. Un pa vidu ir Bekimots, kur ir Helēna. Bet man ļoti patika viss tas uzvedums. Tas bija... Šī noteikti arī ir mana favorīta bilde. 2007. gada 1. jūlijas vasara. Šeit, jā. Es neskaidrošu, ko es daru. Man ir rokās cepure, un man ir apmēram tāds party. Es tiešām dievinu šīs bildes, un tas ir 2007. gada 19. augusts, kas ir jau vasaras beigas. Un ārprāts, cik viņa ir mīlīga. Un tas koķītis. Es neatceru, bet viņš izstāsta perfekts. Viņš izstāsta no kādas reklāmas izvilkts. Tik maziņš. Šīs ir Ziemassvētkos. Jā. 2007. gada 24. decembris. Šeit es esmu pie eglītes. Man aiz muguras atrodas milzīgs dāvana maiss. Un sacīt tie rūķīši, kas stāv zem eglītes mums katru gadu ir. Un, jā, man ir tāds. Un tātad pati pēdējā bilde, ko es jums vēlos parādīt. Šī te bilde, kurā ir arī vienkārši tik ļoti cute. Šis ir 2007. gada 6. jūlijas. Vienā rokā man atrodas babyborns, un otrā man atrodas manas ļoti mīļais kaķītis. Visur aizmur atrodas manas rotaļlietas, un tas ir pie manas vecmāmiņas dzīvoklī. Un tas bija viss, ko es jums šodien vēlējos parādīt. Un šī bija otrā daļa no manām bildēm. Un es ļoti ceru, ka jums arī šī patika. Un ja tas tā bija, tad es būtu ļoti pateicīgi, ja jūs nospiestu like šim videoklipam, šērotu to, kā arī uzspiestu manu subscribe. Es gan nezinu, vai es varētu taisīt trešo daļu, bet es skatīšos pēc tā, cik ļoti jums tas patiks. Un jā, tad viss ir jūsu rokās. Spiežat like, komentējiet un tā līdz nākamajam videoklipam.